Pēteris Lapsa bez darba palicis nebija. Tomēr strādāja vien uz pusslodzi, jo zīmuļu ražošanas firma, griežot izdevumus, lai pārziemotu, bija nogriezusi arī pusi Pētera algas. Iegājis veikalā, Pēteris Lapsa varēja atļauties vairs tikai pusi desas un pusi rupmaizes kukuļa. Bet no sviesta pikuču bija jāatsakās. Kā risināt šo krīzes situāciju, prātoja Pēteris. Darbā Pēterim Lapsam bija pieejams krāsu printeris un parastais papīrs, un viņam iešāvās prātā, ka varētu sadrukāt naudu, ko vecējai nama pārvaldniecei iemānīt kā īres maksu, jo pēc algas apīsināšanas šī bija viena no pozīcijām, kurai naudiņas nepietika, un bija iekrājies parāds. Un Pēteris sadrukāja 4-20 latniekus tumšo nodomu īstenošanai. Pēteris Lapsa jau gatavojās ar paštaisīto naudu maksāt par īri, jo mazais vēlniņš uz kreisā pleca tā vien dīdīja. Taču arī eņģelītis uz labā pleca nelikās mierā un spēlējot uz sirdsapziņas stīgas panāca, ka viltojums sadedzināja. Sakumpis viņš soļoja un nolēma nopirkt loterijas biļeti. Un, kā smējies, veiksmi uzsmaidīja, Pēteris vinnēja 100 latu. Un izspruka nevien no īras parāda, bet arī no cietuma, kur būtu nonācis viltojums izplatot.